Re, viss ēters ir te! Pēc vairākiem traģiskiem gadījumiem, par kuru upuriem bija kļuvuši bērni, izkristalizējies secinājums nelaime varēja nenotikt, ja iestādes būtu sadarbojušās, apmainījušās ar informāciju. Lai iestāžu sadarbība bērnu tiesību aizsardzībā kļūtu par pienākumu, valdība pirms diviem gadiem pieņēma noteikumus. Tagad pētījumā secināts tikai daļā pašvaldība tie ikdienā tiek ievēroti un plašāk Zanda Ozola Balode. Pētījums par starpinstitūciju sadarbību parāda, ka daudzās pašvaldībās tas ir izpratnes un attieksmes jautājums. Es runātu drīzāk, ka tas lielais risks ir kā tāds izpratnes trūkums par sadarbības nepieciešamību. Kaut vai tā būs viena pašvaldība, bet tajā pašvaldībā būs daudz bērnu, kuri var tikt šādā veidā apdraudēti. Šo noteikumu pamatā ir skarba pieredze par bērniem, kas tikuši sisti, badināti vai izvairījušies no skolas apmeklēšanas. Bet cilvēki, kam radušās aizdomas, nav informējuši citus dienestus, daudz vietu dienesti arī savstarpēji nav apmainījušies ar informāciju. Pētījums par iestāžu spēju sadarboties parāda, ka joprojām ir pašvaldības, kurās uzskata, ka sadarbības starp iestādēm ir uzspiesta no augšas un pat neizprot nepieciešamību. Vienlaikus trešajā daļā pašvaldību iestādes savstarpēji sadarbojušās, vēl pirms valdība apstiprinājusi noteikumus, kas to liek darīt. Šīm izmaiņām šai saprašanai jānotiek cilvēku prātos, profesionāļu prātos. Dabā jau šie cilvēki strādā un viņi veic un viņi komunicē savā starpā. Tā kā šeit nav tik īstenībā viennozīmīgi, kad tāpēc arī atturos dalīt sliktajos, labajos un puslabajos, jo noteikti cilvēkiem ir jādod laiks izaugt līdz šim modelim. Viens no labklājības ministrijas secinājumiem iepazīstoties ar pētījumu, izstrādātie noteikumi nav jāmaina uz papīra, tie ir labi, taču izmaiņas dzīvē notiek lēni. Tas, protams, ko nevar ierakstīt nevienā normatīvai aktā, nekā citādi, par attieksmes maiņu. Un attieksmes maiņa katrā ziņā nemaksā neko. Katrs viens šāds vai nepareizs lēmums vai kā citādi atstāja, lielāmā mērā ietekmes bērnu likteni. Speciālisti norāda, ka pētījums par starpinstitūciju sadarbību noderēšot arī izstrādājot nākotnes vīziju par jauno bērnu tiesību aizsardzības sistēmu, kurā reformas skars gan inspekciju, gan bāriņtiesas, gan sociālos dienestus. Zanda Ozola Balode, Olofs Peršovics, Latvijas televīzija.